Tā, baidiņ. Sveiki, labdien, namastē. Sveiki, labdien, Mums namastē. Ir espresso kafija, jeb, paskatieties, jeb kas ir no Dahong Pao. Atnāca Asti. Ar baibu. Atnāca Asti pie manis, baibu krenāt, uz studiju ciemos. Asti. Asti. Labdien. Labdien. Un es prasīju, jo mums bija darīšanas. Mums bija darīšanas, jo mums ir festivāls kopā drīz. Tā drīkst teikt, Osti, man ar tevi Jā, ir festivāls. Drīkst, tas ir mūsu festivāls. Un es piedāvāju, ka mums ir arī operators, drīkst jūs parādīt, Sergejs. Lūk, Sergejs, mums ir visādas savas lietas, paga. Un es vaicāju, ko puiši dzersiet ūdeni vai ko Osti teica, nu kādu zaļu tēju kādu. Un es teicu, man ir ļoti laba zaļa tēja, man ir paša. Nacionālās tējas kompānijas Sikara Keiši iedāvinā Dahong Pao. Nekas labāks par Dahong Pao, baibai neatradās. Bet ziniet, kas ir viena vislielākā lieta, jo tur ir speciāla vārīšana, un Astī tagad te visu šito te savārī. Jo Dahong Pao ir jāvāra īpaši. Jā, vāra īpaši, jā. Brūviņ, kā ir brūvēt. Brūvēt, kā teiksim, viņa alu brūvēt. Bet sakot, mums ir ceremonija. Brūvējam. Mums ir ceremonijas, ieskaņa ceremonija. Labi. Sakari notiek, bet rekur... Rekur atkal viss notiek. Labdien, Vizbulīte Lāce. Prieks jūs redzēt. Labdien, Vizbulīte, kāds skatās. Kurš vēl kāds varētu paskatīties? Vizbulīte Lāce skatās. Nekas mums labdien, šis, te paliks, ierakstā un varēs skatīties arī... Mūžos varēs skatīties. Arī mūsu bērni varēs Jā. Paskatīties. Klau, pastāsti man, tie taču mums ir ceremonija. Man ļoti patīk Kam ceremonijas. Tēļ, es no visu taisu ceremoniju. Man jā. Zelta krūzītē. Viss ir ceremonija, jo tu taisi milzīgu arī ceremoniju. Ceremonijas sajiet pavisam drīz sastāvjos, kas jau pats par sevi ir dabas ceremonija mums cilvēkiem, vai ne? Nu, ceremonija, jā, ceremonija, rituāli, dejas, svinības. Tas ir tas, ko mēs darām. Jā, mēs tiekamies vairākas reizes gadā. Uz dejām un tiekamies uz rituāliem, bet tā, lai visi sanāktu kopā, tā mēs darām, mēs izvēlējāmies svētkus, kas ir līgo. Jā. Tas sanāca nejauši. Jā. Nejauši tas sanāca. Jā. Kā nejauši? Nejauši sanāca tā, ka Madīnai ļoti iepatikās viens mūziķis un šamans. Kas nezina, Madīna ir Astī dzīves biedre un savulaik arī šajā brīnišķīgajā studijā. Ja nemaldos pirmās Odisī tempļa dejas viņas vadībā Latvijā, jā, ja nemaldos meitenes mani bija tevis, jā, mums ir koncerts. Jā. Nu, piedodas tev pārtrauc. Jā, tag pre Malmadīna. Jā. Jā, un ko es gribēju teikt par... Nu, par to, ka nejauši tie savstāvis ir. Madīnai iepatikās Rišī, bundzinieks un šamans no Vācijas. Mm-hmm. Un mēs organizējuši bijām tādu transa dejas pasākumu ar dzīvo mūziku. Piedalījās Vigora Čevskis un Kristaps Krols. Viss bija dzīvajā un pārpa 100 cilvēkiem atnāca. Un bija tāds ļoti spēcīgs ceļojums. Deju ceļojums. Un pēc tam Madīna teica, ka vajag saukt Rišī atkal. Jā. Mēs sakam, tas ir jādara pie dabas. Tas ir jādara pie dabas un visforšāk to darīt kaut kad vasarā, kad kājas ir uz zemes, kad tu sajūti māti zemi, kad tu sajūti to spēku, ko tev sniedz daba visapkārt. Mm-hmm. Un Rišī nosauca tādu ciparu, honorāru, jā. Ka mēs, nu, bija grūti ar tādu vienu pasākumu vienkārši nosekt viņa atlidojumu būšanu un arī honorāru. Un tad es sēdēju domā, kā lai Madīnai izdara patīkami, ja. Kāpēc neuztaisam festivālu? Jā, kāpēc neuztaisam festivālu? Man zini savu laiku šitās lietas, jo mēs jau visi daram to, kas mums patīk. Man savu laiku, es tagad drusiņu atkāpu, jā bet tas arī par to pašu ir. Viens ceļbiedrs Guntars, kuram ļoti patika, Deva Premal, jā, un visi viņš izdomāja, viņam tā patīk, viņš viņu uzaicināja šeit un Latvijā, un bija iesvēja, un pēc tam, un tā, toreiz tas bija pozitīvs mūzika kompānijā, viens tāds riskants pasākums, atceros, ar Ģirta Majo runāja, viņš šeit, es nezinu, un pasties, kā izveidojās, un vienmēr šīs te lietas, kur pašiem patīk, vai kādam mīļotam cilvēkam patīk, tas kaut kas vienreiz, pasties, kāds interesants backgrounds, bet zini, es tev tagad pārsteigšu. Bet es tev gribu pateikt, kāpēc es piedalos tavā. Tu man uzveidi, nu,
kurš kur uzaicināja. Jā, tu tu pakluso, nemaz tu pakluso, infiltrējies, jā. Nē, es tev pateikšu, man likās, tu nemaz tas ir nezinu. Mans nopelns, es tev speciāli zvanīju, aicināju. Jā. Nu kā vienmēr sievietes, kā vienmēr sievietes. Jo īstenībā, es to stīpēju. It kā neko, nē, bet jā. Zinu, kāpēc pateikšu. Jā. Man ir draudzene, Tamāra Rimša, nu ajurvedas masāžu un nu, brīnišķīgi arī ceļbiedrs. Jā, jā. Un viņa man stāstīja tā, ka viņa bijusi tenī vienā, nu, no iepriekšējo gada būtības festivālē, viņa teica, tādi līgos, nu, tie, nu, saustāvi, kurš līgos vien, kurš ko, viņš saka, tas ir kaut kas vienreizējs. Es saku, nu, tu zini, es tā ļoti rezervētu uz tām masu sanākšanām, tu nevar iedomāties, tas ir vispār kaut kas cits, tas ir tik vienreizēji un tā. Un, nu... Draugi, mums ir autoritāte. Vienkārši tas, viņa to tik ļoti tā sirsnīgi pateica, ka es sapratu, ka tas tiešām ir kaut kas pavisam citādāks nekā ir šie, nu, daudz ir labi festivāli brīvdabas un tā. Mēs tā īsumā dažreiz, kad dalāmies ar pasākumu Facebookā Jā. Vai kur mēs arī sakām citādu līgu. Jā. Jo tas arī ir tāds alternatīvs pasākums, alus dzeršanai un šašliku vēršanai. Pie tam tev tie normālie tādi forši datumi sanāk, ka tev ir gan, nu, tev mums. Es atļaušu jā, tev mierīgi, mums. Jā, protams, mums. 21. Kas ir jau, nu, saucamie tie, kas iestājās īstie. Jā, mēs arī svinam kā... arī saustāvis un būs spēcīgs saustāvu rituāls. Šogad viņi vadīs. Jā. Petras, šamanas Petras no Lietuvas. Jā, būs tāds dzirš un garš ceļojums. Interesanti, viņš ir bijis šajā studijā arī. Jā, viņš bija ar pazīstīja. Ar savām vilku lādām, jā. Super. Es nezinu, es vienmēr, mēs rakstīsim vēl vēstules un dalīsimies ar to, kas jāņem līdzi, bet tieši šim rituālam 21. Jūnija naktī, ja jums ir ko bungot, ja jums ir instrumenti, retels, drums, šamuņu bungas vai jebkas uz kā var bungot, ņemiet līdzi, bungosim kopā. Pa bungošanām runājot, es tikko iedomājos, tas varbūt nebūs tajā rituālā, bet es kādā no savām, nu, tu man iedev tagad tēmu, ko es tur varētu darīt. Tas, ar ko es piedalīšos tur, būs saruna ar savu ķermeni, ja darbojamies kopā, un Jā. Mūsu ķermenis. Skan, katrā, skan. Katrā Jā. Vietā citādāk. Jā. Mēs arī esam instruments, orķestrs. Jā. Mums bija pasākums tāds pagājušajā gadā arī. Jā? Jā, uz ķermeņa spēlējām. Spēlējāt, jā? Jā. Es to palaidu garām. Nekas šogad varbūt kāds var iemācīties to. Jā, jā. Un es atkal parādīšu kaut ko savu. A, ko mēs tur ēdīsim, dzeršamies, iedomājos pēkšņi? Vegetārā virtuva mums būs šogad. Cik labi, šogad mēs citus gadus paši gatavojām ēst. Un, Jā. Un tas bija ļoti grūti un darbietilpīgi. Un arī dažreiz mums sanāca, dažreiz nesanāca. Un tad šoreiz mēs nolēmām atdot to profesionāļiem. Jā. Un šogad būs Super. Restorāns Garuda. Vegetārais restorāns Garuda, kas mums visus baros. Brīnišķīgi. Es atkal parādīšu kādas lietas, kā mēs kā Garudas varam kļūt savos ķermeņos, Jā. Ne tikai mudras. Garuda ir tāds arī, man ļoti patīk ar tām, nu kā, sakot, arhetipiskām vai lielām tādām enerģijām strādāt, simboliskām. Un Garuda arī ir tas putns tāds īpašs, kas atnes cilvēkiem. Tur dažādas ir tās leģendas, jā, bet ka tur bija saindēts tas okeāns un viss kaut kas un atnes. Veselību un tā cilvēcei. Nu, tad, tā, jā. Jā, mēs ar, Cerams, saviem ar ķermeņiem arī varam savienoties ar tām, nu, sauksim tā, garudas spēku. Nu, un cerams, ka tas būs viens no mūsu kopējiem rituāliem, ēdināšana. Tas vienmēr ir, jā. Tas taču vienmēr ir, tā ir, nu, papildus, nezinu, nevar to saukt par praksi, bet papildus ceremonija, kā visi vienojās... Kupējā. Bērniem būs atsevišķi burkānu un gurķu un rupmaizes galds, kur vienmēr varēs noskriet garām un kaut ko uzkost. Jā. Jā, tā kā par bērniem būs daudz kas padomāts, arī atsevišķi bērnu programma. Un Valdorf skolas pasniedzēji Janu būs, kas ņemsies ar bērniņiem un dažādas lietiņas izdomās. Redz, cik jauki. Ļoti interesanti un ļoti forši un principā mums ir ļoti daudz ģimenes ar bērniem.
Šito man arī Tamāra tieši, kad viņi stāstīja, cik tur ir jauka, viņš saka, tur ir superīgi, tur ir ar ģimenēm, jā. Un bērniem. Un bērni vecākus neredz, un vecāki neredz savus bērnus. Ir tā programma, nav tā programma, neviens nezina, bērnu nav. Tu zini, man liekas, ka tā ir tā vieta, kur es biju pirms vairākiem gadiem. Tur ir, tas ir Daugavas ielokā, vai ne? Tas ir Daugavas ielokā, vienmēr mums bija Ieva Līcī. Jā. Bet šogad mēs esam mazliet tālāk pavirzījušies uz vietiņu, kas saudzēs Ķeguma puduri. Es tur esmu bijusi. Ja? Es tur biju, jā, tur bija viens cits liels tāds, nu, arī nu, plaša loka sanākšana, kaut kādā 13. vai 14. gadā. Tā ir fantastiska vieta. Tiešām, jā, ļoti skaisti. Gan arī moderni visām labierīcībām, gan arī pilnīga daba. Super, olēni, tāds priks. Došos. Nu, forši baidīgi. Nu, satiksimies. Jā, tiekamies. Tad tiekamies būtībā. Un tēņa ir. Ir. Un čau, jā, paldies. Jā, mēs arī tēja dzeram. Mēs kaut ko. Tiekamies. Šitas tip paliek. Paldies. Un jā, kaut kad. Jā, šitā, šeit tad iedzerties presu. Stila, kafiju, tēju vai vienkārši ūdeni šādā laikā ir tik labi.